Jūs pieminējāt Ķīnu, kas nepiedalījās vispār. Nu, kā jūs apdrošina šovakar raksturotu laikam jau ar vienu augošo Ķīnas ietekmi Krievijas spējā sekmīgi turpināt šo karu? Ķīnas ietekme ir pārsvarā ekonomiska. Protams, nu, Ķīna ir neapšaubām tagad Krievijas nozīmīgākais ekonomiskais partners. Jā, tur jau šaubu nav. Jautājums drīzāk ir par to, cik lielā mērā Ķīna varētu spēlēt, nu, vadīt, teiksim, šo diplomātisko procesu, jo pirms kādu gadu vai pusotru taču bija Ķīnas miera plāns, vai ne? Nu, kas īsti nebija plāns, bet principā, nu, tāda ambīcija Ķīnai ir bijusi censties šo konfliktu novest līdz tādam diplomātiskam iznākumam. Un iespējams arī tas, ka Ķīna vispār nepiedalījās šajā samitā. Nu, viens no iemesliem varētu būt tāds, ka viņi gribētu uzņemties iniciatīvu. Jā, un, teiksim, tajā brīdī, kad viņi atbalsta kādu citu iniciatīvu, viņi vairs nevada šo procesu. Līdz ar to viņi jau grib paturēt iespēju nākotnē nākt ar savu iniciatīvu. Šķiet, rēģējot uz vēl citu, uz G7, laikam, sanāksmē pausto nosodījumu Ķīnas atbalstam, militāri atbalstam Krievijai. Ķīna ļoti sašutušas, tagad paudusi nosodījumu šim nosodījumam. Militārais atbalsts, ne tikai ekonomiskais, no Ķīnas Krievijai. Nu, viennozīmīgi, tā kā izskanē šī informācija, Ķīna nodrošina Krievijai ap 90% visu nepieciešamo elektronika, kas ir vajadzīgas gan raķetēm, jā, gan droniem un tā tālāk. Jā. Bet tagad pēc šī paziņojuma, nu, Ķīnai būtu jāizšķirās tagad īsti, kurā pusē viņi būs, vai viņi turpinās tāpat pa vidu lavierēt, jā, jo tomēr šīs sankcijas, kas tiek solītas no rietumu valstīm, nu, ir to Ķīnu, uzskatā viņi sāk tā nervozēt, teiksim, uzpēr to. Tad mēs vēl nevaram būt droši, kur Ķīna piezemēsies? Vai vispār kaut kur piezemēs? Tas, kur gan Ķīna, gan arī pārējās valsts piezemēsies, tomēr lielā mērā ir atkarīgs no tā, nu, kas tad, kā tad turpināsies karš Ukrainā. Ja? Nu, ja tas turpināsies Ukrainai par labu, tad mēs arī varētu redzēt vairāk to, ka valsts un tā kā noslēcās par labu šai te Ukrainas iniciatīvai. Ja Krievija par labu, tad savukārt otrādāk. Bet nu, varbūt, ka arī nevajadzētu pārliek lielas cerības likt uz šīm te diplomātiskajām iniciatīvām, jo kari jau beidzās, viņi var beigties pie sarunu galda, viņi var beigties ar kapitulāciju, viņi var arī beigties arī ar tikai tādā veidā, ka, nu, ka izbeidzās vardarbība. Un, manuprāt, Ukrainas konflikta gadījumā tas arī, nu, vismaz šobrīd izskatās ticamākais scenārijs.